izvirzīt kandidātu. Piecus cilvēkus. Jā, piecus cilvēkus mums vajag kongresa vadībā. Un mums vajag ievēlēt kongresa vadību un sekretariātu. Mums vajag piecus cilvēkus, kuri būtu zinoši, varoši un spējīgi piedalīties kongresa vadībā. No jūsu vidus mums ir jāizvēlās šos cilvēkus. Piecus cilvēkus vajag. Lūdzu, kādi ir priekšlikumi? Kurš par likumu? Jā, apskaties. Mikrofoni iedodiet Vinim. Jā, mikrofona. Tātad kongresa vadības un sekretariāta ievēlēšana. 5 cilvēku sastāvā. Tajā skaitā. Kongresa vadītājs. Mandāta komisijas priekšstādātājs. Atvainojos, izlaidu sekretāru, protokolistu. Tātad kongresa vadītājs, sekretārs. Mandāta komisijas priekšstādātājs, galvenais redaktors un vēlēšanu komisijas priekšstādātājs. Lūdzu izvirziet kandidatūras kongresa vadības vēlēšana, kongresa vadītāja vēlēšana. Es izvirzu Piņa kundu. Vai ir citas kandidatūras? Nav. Nu, tas labūdēs. Kā mēs tos? Kā mētam tev ar vienprātību? Aklimācija vai tādies aizmest tos sešovārds, kā tas saukās. Paldies par uzticību. Tādā gadījumā sekretārs. Lai ātāk tikt uz priekšu, varbūt, ka varētu būt pat tā, kas ir uzņēmusies jau. Tā ir Felicita Brīn. Bet viņi vēlās vēl kādu citu kandidatūru. Lūdzu, nosauciet vēl kādu kandidatūru. Kas prot rakstīt, kam ir, kurai ir atmiņa. Viņa ir laba savā vietā. Kā lūdzu? Savā vietā viņa ir laba. Lai gan viņi izteica, ka viņu es negribu īsti to darīt, bet nu, bet ja jūs tā vēlaties, tad viņi būs spiesti to darīt. Lai tā paliek. Tādā gadījumā vēl paliek mums mandāta komisijas priekšsēdētājs. Es ierosinu par mandātu komisijas priekšsēdētāju Juri Lapiņš. Viņš pārzināja arī reģistrāciju, jo tas ir pilnīgi, kā saka, komplekss lietas. Vai ir kādi iebildumi pret tādu? Ja nav, tad galvenais redaktors. Es ierosinu par galveno redaktoru ievēlēt Aivaru Andersonu. Līdzinējās valsts motekli. Vai ir vēl kāda kandidatūra? Ja nav? Kaldu? Tādā gadījumā mums paliek vēlēšanu komisijas priekšsēdētājs. Lūdzu, izvirziet kandidatūras. Un tas būs tāds, kurš varēs paņemt palīgā vismaz vēl divus valsts skaitītājus. Tas būs tas, kurš paziņos vēlēšanu rezultātus. Būs tas skaitīts valsts. Lūdzu, kurš tas varētu būt? Lūdzu, aktīvāk. Ja nav, tad man ir tāda neoficiāla informācija, ka to varētu uzņemties amatu savienošanas kārtībā. Jūris Lapiņš. Bet
man Dievs palīdz, vai tas vienalga? Dievs palīdz, viņš pats izvēlēsies. Nu, tas arī it kā būtu viss no kongresotības. Kalvedu? Mums šeit nav ne kino, ne teātri. Šodien ir kongres, darba kongres. Tāpēc lūdzu, nu, pieteikties, uzņemieties kaut viens, otrs vai trešais. Kaut ko darīt, lai mēs varētu sekmīgi strādāt. Juris par pincis, nu labi viens, kurš vēl skaitīt balstu? Nu, lūdzu, vismaz piesakieties, nu, nekautrējieties, šeit ir darba skaitījums. Kurš man skaitīt? Līdz simtam. Jā, kurš man skaitīt, bet nevis tā kā to savā laikā darīt, ja ne, kā tu bija tas vātuvieši vai, vai kas tur es, viens, divi. Lūdzu, jā, sāk, es skaitīt, piesakieties, es kundus. Sirmais kundus lūdzu. Sirmais kundus lūdzu. Tā nav problēma. Galvenais priekšnieks ir izvēlēts, tādā gadījumā viņam uz priekšu. Jā, nākošais darba kārtības punkts ir darba kārtības apspriešana un apstiprināšana. Visiem jums ir darba kārtība zināma, tās ir izdarītajās lapiņās, pašā visu uzrakstīt. Vai jums ir kādi iebildumi pret tādu darba kārtību? Priekšlikumi. Ir priekšlikumi, mainīt, grozīt vai tamīt. Vai nebūtu liekarīt debatu, ko tu liekas Nē, to mēs nepieņemsim, tāpēc, ka vajag zīkstīt. Iesildīšanās laikā. Šeit jums ir punkts numur 5 pirmajā daļā, un tur ir viesu uzklausīšana, bet tur ir rakstīts tieši par tiem, kas grib būt pilntiesīgi kongresa dalībnieki, vai ir iespēja arī izteikties viesiem cilvēkās. Šis piektais punkts ir domāts tieši tiem viesiem, kuri negrib nevēlējās piedalīties biedrībā. Tie, kuri vēlējās piedalīties biedrībā, tie pēc pārtraukuma piedalīsies debatē. Labi, ļoti jauki, tad es piesakos izteikties. Lūdzu, uzrakstu to papīri, mazo sūdzu, to balto papīri, un mazo balto papīri, uzrakstu. Paņem to. Kā? Nu, skaidrs. Mazo balto papīri, paņem un uzrakstu. Es atnesīt jau. Vai mēs varam apstiprināt darbu kārtību? Darbu kārtību. Vai ir iebildumi kādam pret darbu kārtību? Nav. Tad ejam uz priekšu. Mandāta komisijas pārstāv ziņojumus par kongresa dalībnieku viesu sastāvu, tā atbilstību statūtiem un NA 14. Oktobra aicinājumā minētajiem nosacījumiem. Respektīvi, tas ir šodien notikušās, šim kongresa notikušās reģistrācijas rezultātu paziņošanā. Lūdzu, Jurjopins. Tā, no mūsu biedriem ir šodien ieradušies uz vietas 18 biedri. Tie ir tie, kuri piedalās šodienas kongresa darbā. Tie cilvēki, kuri izteica vēlēšanos būt biedri mūsu biedrībā Nacionāla apvienība, šodien ir pieteikušies 35. Šie cilvēki vēlas iestāties mūsu Nacionālajā apvienībā. Nu, es viņus nenolasīšu, tiem ir izsniegts arī zaļā, tās dzeltenās kartītes, un tie varēs piedalīties balsošanā. Tikai pēc tam? Jā, protams, ka mēs apstiprināsim, ka viņi ir cienīgi, un ka mēs piekrītam, ka mēs viņus ņemsim savā biedrībā. Bet tie ir izteikuši vēlēšanos.
šeit ir tā rakstīts piecu saraksts, kur vēlas pievienoties Nacionālajai apvienībai, un atbilst šo 14. Oktobra aicinājumu minētiem nosacījumiem, kļūt par pilntiesīgiem biedrības ārkārtas konferences dalībniekiem. Un tātad arī pēc tam par biedriem. Tā. Un viesi, kas ir ieradušies, teiksim, kā novērotāji, kā cieņiem viesi, ir 8 cilvēki šodien. Tātad kopā mums ir 35, 18, tas ir 50 un 3, un 8 no klācējuši. Vienam cilvēkam mums jābūt šeit zālē, ja skaitot visus mūs, kas šeit esam vēl divi par operatoriem. Tātad. Jā. Nu, vairāk man nav par ko teikt. Jā, viss. Varam sākt. Pārējām jau ir piektā punkta. Jā, uzklausīsim viesus. Par tik mēs jau esam jau mērināt aizmantā nokļūši. Jā. Viesu uzklausīšana vārds Ditai Rietumai. Mani sauc Dita Rietuma, es esmu Baltijas Saules fonda priekšsēdētāja, un tas ir tā ir organizācija, kura ir nodibināta ar tautvaldības Latvijas Republikā atjaunošanas mērķi. Un es gribu izteikt milzīgi paldies ievadu runātājam par ārkārtīgi precīzo formulējumu par situāciju valstī. Un mēs esam nepārteiska un visatvarkoša kompetences organizācija. Un mēs mēģinām būt trauks, kur visi jūsu zināšanas var tikt iepludinātas. Un mēs varētu tad viņas atfiltrēt no tām pavadas un atstāt vienīgi graudus, lai mūsu tauta atkal plaukstu. Un lai atkal varētu mēs augt un būt bagāta un stipra nācija. Un šeit sadarbojoties ar Nacionālo apvienību, kas mums jau ir izveidojies tāda tradīcija, Nacionālā apvienība bija arī mūsu pasākumā universitātē, Latvijas universitātē, kad mēs svinējām tautas spēku sistematizācijas svētkus, jo mēs izveidojuši esam Baltijas Saules modeli, caur kuru var sasistematizēt jūsu spēku, lai katrs jūsu pienesums dotu rezultātu, lai neiekūst smiltīs mūsu darbs. Un arī Zinātņu akadēmijā tagad, kad Latviešu vispasaules zinātnieku kongress notika, politiskās zinātnes sesijā man bija tas gods sniegt ievadu referātu, un arī Zinātņu akadēmija ir ieinteresēta par šo zinātnesko risinājumu. Bet kā mēs esam pamanējuši, tad zinātnieki stāv nezinoši. Pat profesori nezin, kā tautai atgūt varu. Tādēļ mēs esam sākuši saulonu kursus, jo citreiz pat gimnāzijas skolnieki zina labāk, kā atgūt tautvaldību nekā augsti profesori. Un tāpēc tautvaldības atgūšanā visi domājošie, sistēmiski domājošie ir aicināti saulonu kursos. Mūsu mājaslapā latvijasrepublika.info ir neklātienas kursi. Viņi ir apmēram 20 stundu video materiālos, kur jūs varat saviem bērniem ieteikt skoloties, kā kļūt par kompetentiem tautvaldības atjaunotājiem. Un tieši kā ievadrunātājs minēja, tad šī cīņa, šī otrā brīvības cīņa ir mūsu prātos un mūsu sirdīs. Un tikai mīlot viens otru, mēs atkal esam stipri un esam vienoti ar augstāko spēku. Jo Dievs var sakārtot visu. Mums tikai vajag pieslēgt mūsu sirdis augstākam spēkam, un viņš sadzirdēs mūsu siltu aicinājumu. Un mēs kļūsim par Dievu izpausmi, un viss notiksies.
Jo mūsu senā tautas dzīvesība, tā nav reliģija. Tas ir patiesas kontakts ar augstāko spēku. Un viņš strādā. Mums ir tikai mīloši jākļūst par gudriem tautvaldības atjaunotājiem. Un tāpēc mēs piedāvājam jums izplatīt, piemēram, mēs strādājam ar bankām, jo tas ir viss primārākais instruments. Ja mēs atjaunojam Latvijas Republikas, Latvijas banku, centrālu banku, kā tautvaldības instrumentu, tad jau pēc dažiem mēnešiem mēs varam izveidot labus bezdarba sociālās drošības pamatienākumus ikvienam Latvijas pastāvīgiem iedzīvotājiem. Un īpašas tiesības, protams, sentautai. Pēc pašas zinātnes kā likuma, ka ir vienai tautai uz pasaules, ir jābūt vietai, kur viņa ir saimniece. Un latvieši ir saimnieki Latvijā. Un, kad nodibinājās 18. Gada republika, tad to nodibināja latvieši. Tautas padomē bija tikai latvieši pie valsts varas orgāna. Bet viņi izlēma, ka 20% varēs būt arī citi tautieši. Tautas padomē, protams. Un 80-20 likums, tas ir labs likums, bet ne vairāk. Jo šeit esam mēs saimnieki, latvieši. Šī ir mūsu zeme, šīs ir mūsu mājas. Un mēs to atjaunosim mūsu tautas pārvaldi. Un mums ir zinātnes instruments, un es ļoti ceru, ka mēs varam sadarboties, ja? Un ik dienas sadarboties, dzīvot ar šo sadarbības un mīlestības sirds pukstu. Un lūdzu apmeklējiet mājaslapu latvijasrepublika.info, informējiet savus bērnus, savus draugus. Un mums viss izdosies. Un es silti, un mums būs arī 14. Decembrī pasākums tagad Ziemas saugriežu memorandu mēs svinēsim, jo mēs strādājam pie juridiska dokumenta, ar kuru mēs pasludināsim šo 70 gadu tumsas uzvaras beigas. Pēc šiem ziemas saugriežiem beidzot nāks mūsu zemē gaisma, un mūsu tautieši atgriezīsies. Viņi atgriezīsies mājās. Mūsu bērni, kas ir izdzīti ārā svešās augstskolās, visauglīgākajā laikā, viņi tur ir. Un pārāk tuvā kontaktā ar pilnīgi citu kultūru cilvēkiem. Mums vajag viņus atpakaļ, mūsu ligzā, mūsu tautas svētajā zemē, Latvijā. Un to mēs varam ātri izdarīt ar zinātnisku metodi, kur tauta sadarbojas ar zinātniekiem, un tad mēs ejam pie varas un pieprasam referendumu, lai izveidot jaunu valsts iekārtas modeli. Un to mēs varam izdarīt dažu mēnešu laikā. Mums ir instruments, strādājam. 14. Decembrī tiekamies Ziemas saulriežu memorandu svinībās. Parikāžu muzejā, Krāmielā 3, 2005. Es jūs mīlu. Un es jūtos jūsu mīlē. Liels paldies, ka mēs šeit tiekamies. Paldies, Pitēri.